Valsts akadēmiskais koris Latvija, mākslinieciskā vadītāja un diriģente Māra Sirmā. Vadībā dodas uz Elbas filharmoniju, lai kopā ar Hamburgas valsts filharmonijas orķestru un diriģentu Kentu Nagano 2. un 3. aprīlī atskaņot Igora Stravinska vitāli pulsējošo mīlestības opusu Kāziņas. Lieldienu laiks korim Latvijā izrīt radoši spraigi un ar dažādiem koncertiem piepildīti, pastāstīs Ilze Strenga. Negaidīti pārsteigumi ir pilna mūzika, viņa tās spējas, viņa strādāt ar tembriem un ar krāsām, tas ir Stravinska unikums. Valsts akadēmiskā kora Latvija mākslinieckais vadītājs Māris Sirmais, Igora Stravinska reti atskaņotā opusa Kāziņas, sarežģītību dēvē par izaicinājumu arī tik pasaulē atzītam korim, kāds ir Latvija. Opus izskanēs lieldienu laikā Elbas filharmonijā. Kopā ar Hamburgas valsts filharmonijas orķestri un diriģentu Kentu Nagano. Vienmēr tā ir sajūta, ka tu ieeji tajā ēkā, ir tāda wow! Kad tu ieeji zālē, tā akustiskā koncertzāle, tā vide, dizains un arī tie skaņas faktori ļoti, ļoti skaisti. Ar diriģentu būs atkal satikšanās. Mēs pirmo reizi vispār esam citu tieši Elbā dziedāsim pirmkārtām franču valodā, kas, protams, ir vēl papildus milzīgs sloks, tāpēc mums arī strādā šeit agrīt un visu laiku, kā saka, koriģē franču valodas izrunas, nianses un šis tēmas ārkārtīgas. Igors Stravinskis Kāziņas uzrakstīja pirms 100 gadiem, 1923. Gadā. Iecere bija balets dziesmu formā. Pirmatskaņojumā tas skanēja franču valodā. Stravinskis darbi iecerēja 150 orķestrantu apjomīgam orķestrim. Mēs neesam dziedājuši orķestra variantu, mēs esam dziedājuši tikai ar 4 klavierēm. Jo viņš jau sākotnēji Stravinskis bija iecerējis nenormāli lielam sastāvam. Lieldienu laiks, korim Latvija geogrāfiski aizvērtēs starp Hamburgu, Liepāju un Rīgu. 6. aprīlī lielajā dzintarā skanēs Kārļa Lāča krusta ceļš. Viss šis reliģiozais krustaceļš tajā pašā laikā ļoti lielu tādu latvisku sirsnību, cilvēcību no Imanta Ziedoņa puses un tad vijās. Kā azartisku un audzinošu svētīgu darbu no 13. aprīļa korista gaida atgriešanos pie komponistes Lauras Jākapsonas kameromperas bērniem – Ei nu ei! Korī Latvija dzied trīs dziedātāji no Ukrainas un darbu no galvas viņi dzied latviešu valodā. Man pateikti ir kustības, mēs visu dziedam no galvas. Un ir iespējas visu laiku improvizēt, protams, ar spēles noteikumiem rāmjos. Un tu var redzēt savus kolēģus neierastās darbībās. Un arī ļoti cieši kontakts ar skatītājiem. Ļoti svarīgi, ka šāds iestudējums ir izveidots un ka mēs varam tādiem mazākiem bērniem parādīt, ka ne tikai muzikas skaistums un tā atraktivitāte var nākt no tādas estrādiskas muzikas, bet kad koris dzied visu kapelu. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.